Nu, labu vakaru visiem kanāls darbnīca. Nu, redziet, kā es te cepos visos savos video un skatos apkārt un skatos pasaulē un redzu, ka tomēr ir kristieši. Ir kristieši, ir cilvēki, kas skatās Dieva vārdā. Ir cilvēki, kas domā kā Dievs. Ir cilvēki, kas domā, kas skatās, kas uztraucās, kas interesējās un kas klausa Kristumu. Jūs saprotiet? Divi veidi cilvēku uz zemes ir. Vieni, kas paklausa Kristumu, vieni, kas nē. Un es šeit cepos un cepos ar visām šīm kristietības problēmām un cenšos viņas izcelt ārā un cenšos pa viņām runāt un cenšos meklēt atbildes un lasu Dievu vārdu un skatos sprediķus un pats domāju un meditēju, kā Dievs saka, ja, un pats visu dienu 24/7 es Dievu vārdā, es cenšos, es pabaroju savus jērus un atkal iekšā šitajā, te iekšā atkal Dieva lietās un atkal aizai, kā saka, skaķinu pabaro un atkal nāc. Es vienkārši nevaru, ja. Pārdzīvot par to, kas notiek. Jo jūs saprotiet, mums visiem būs kaut kāda atbildība Dieva priekšā. Es šobrīd nevaru pateikt, kā tas viss būs, bet jūs saprotiet, ka visiem mums būs tur teikt jāstāv Dieva priekšā un būs kaut ko darīs ar mums, nu tā, ja drīkst teikt. Jo jūs saprotiet, šobrīd Dievs redz visu mūsu bezatbildīgo rīcību, Dievs redz mūsu visu nešķīsto, neķītro, nedievišķo visu to, kas viņam dardzās, kas viņam nepatīk, ko viņš ienīst. Un saprotiet, kas notiek? Dievs vienkārši vārdā ir pateicis. Dievs ir vārdā pateicis. Un kādiem cilvēkiem viņš arī caur garu, kā caur pravietojumu vārdu, kā mēs sakam, ja mēs esam svētā gara mājoklis, tad Dievs caur kādu no mums var arī pateikt lietas. Pirmais ir rakstītais vārds, otrs ir, kad neklausa, tad, nezinu, nāk pravieši vai cilvēkos Dievs paceļ šo pravietošanas garu kādā un uzrunā vai uzrunās vai uzrunājis, jau ir, nezinu, bet katrā gadījumā vienkārši es nevaru to visu pārvārīt. Un šobrīd, kā es jūs redziet, es cepos par visām slavēšanām, ka pie Jencīša tur kratās krūtis, tur tas, tur šitas. Es tagad intensīvi šinīs divās dienās izgāju cauri visādiem Latvijas mācītājiem, ko es ieraudzīju rokas kabatās. Runā... Nu, es nezinu, nedievbijīgi, jūs saprotiet, es jums visu laiku, kamēr dzīvošu, likšu priekšā Paul Washer mācītāju. Paul Washer, W ar W rakstās, Paul Washer, ierakstiet YouTube'ā, ieiet iekšā, viņš ir pārtulkots arī krieviski, viņš sludina angliski Amerikā un visur pasaulē, viņu tulko, viņš arī spāniski runā, ja, viņš arī spāniski runā, viņam ir svētrunas spāniski, bet viņš ir arī uz krievu valodu pārtulkots, viņš ir bijis Eiropā un Krievijā, daudzās valstīs un tā skaitā arī Krievijā, un pastieties Paul Washeru, paklausieties viņai tevišķi īpaši svētruna saucās, jev ļaieš saļiti hristianinam, jeb latviski, vai tu esi kristietis, ja? Un pārējās visas lietas, kur viņš tur, vai tu esi piedzimis no augšienas, tur ir pilns, un jūs saprotiet, no tāda vīra, jūs piedodiet, mēs esam viens otram paraugs, Bībele par to runā, mēs esam, Bībelē mums ir apsuls Pāvils, mums ir tāds un tāds un tāds un tas un tas un visi vecās, derības, kur mēs kādreiz tur Ījabs un tas bija, mēs uz viņiem skatāmies, viņi ir kā paraugi, kā piemēri, viens ar tādu lietu, viens ar tādu, tur kaut kādu ar pozitīvo, ar negatīvo, ir visa veida piemēri, ja, citi, kur nebija dievbīgi un nomira jaunās derības laikā, kas tīrumu pārdeva un draudzēja za žaļi kaut kādu tur naudas summu, tā ģimene, ja, mēs redzam pozitīvos, negatīvos, un tāpat mēs dzīvojam kopā, mums ir šie laika biedri, tāpēc jūs nesakiet, ka es tur topiju Paul Washer, ko tu visu laiku Paul Washer, iekšā ir arī tur, nezinu, tur Genāģi Mahņenko, ja, vai tur ir Vilnis Gleška, mīļie cilvēki, es skatos visus, bet ja es ieraugu, ka no cilvēka nenāk ārā, nenāk, no viņa nestrāvo, es paskatos nevienu svētrunu, tu, piemēram, man pateiksi, tur Alekseis Ļeģājevs, kas ar viņu nav kārtībā, es iesatīšu iekšā pirmo, apstīšos, nē, nu pagaid, pēc pirmā nav viedoklis, ja, es iztīšos 5, 10, 20, 30 svētrunas, un tad es sapratīšu, kas pa cilvēku, un es esmu skatījies pa daudziem, par kuriem, kur kaut kāds kritisks vārds vai kas tiek izteikts, es tos cilvēkus ne pēc vienas dievkalpojuma spriežu, ja,
Saprotiet, Jensīts ir izķidāts krustu šķērsu, un tāpēc es arī par viņu visu pasaku, kā ir, ja? Kad pilnīgā bezdievība notiek visriņķī. Ja? Un tāpēc šeit tagad atgriežamies pie slavētājiem. Ot, atradu tikko vienu piemēru. Lūdzu, atradu vienu piemēru un pasakiet, kāpēc šie cilvēki saprot, kā jāģērbjās, kāpēc šie cilvēki saprot, kā jārīkojās, vat tā, kā viņi rīkojās. Vat paskatieties, paraugs atkal mums visiem. Jā, redziet, es izslēdzu, saprotiet, es izslēdzu, un apskatieties uz sievietēm, kā viņas ir apģērbtas, apskatieties, kā viņas uzvedās, apskatieties piemēru, un es tagad uzreiz prātā ielieku to dzīvniecisko Jensīša, visu šo animalu, man trūkst vārdi, ai, o, tagad, ja man būtu oļā atvērta Jensīša sludināšanas tā, viņu tā dzīvnieciskā tā lēkāšana, tā ļaužu masa, kas tur priek, nu tāda sajūta ir. Ja es tagad paskatos uz šiem, es nezinu, es sajūtu Dieva klātbūtni, es raudu, es šobrīd šo dziesmu paklausoties, viņu izlaidu caur sevīm, un man līst birst asaras, jo es ticu, ka Dieva gars man aizskara, un Dieva gars piepilda, es esmu šeit viens, bet Dieva gars šo šeienes dvešu ārā. Paskatieties Jensīša un citu pārējo pasaulē, un kur mums mēs redzam, es vienkārši Latvijā redzu, kad šī Jensīša draudzē, šī dzīvnieciska, es pat nezinu, jūs saprotiet, tas ir ģikija kabanija, es nezinu, kā lai pasaka, to es nezinu, kurš ir tēmā, kurš saprot, jo tas ir kaut kas dzīvniecisks, kaut kas mežonīgs, nevaldīts, es nezinu, jūs saprotiet, es nezinu, tas ir katram jāpiedzīvo, es nezinu, kā jūs tur variet piedzīvot kādu garu, kādu svēto garu, iekāre pasaule, iekāre miesas kārība un dzīves lepnība, un visas tās rakstītas, kas par to saka, lūdzu, paklausieties, kur šeit ir viena meitene nepiedienīgi apģērbusies, parādiet man, kurai pupi krīt ārā, kurai kaut kas, kurai īsies vārki, kurai ir, piedodiet, pakaļu var redzēt ļeškas un viss skatieties. Lūdzu, parādiet!
Lūk, saprotiet, dzīvnieciskie šie visi, kur šeit ir dzīvnieciskais, kur šeit ir? Šeit ir normāli cilvēki, un es visu laiku uzdod jautājumu, kas šiem ir cits gars, šiem ir cits Jēzus. Tāpēc jūs saprotiet, Sātana gars un Dieva gars, viņi atšķirās. Piedodiet, es varbūt kaut ko nesaprotu, jūs tur, kā tur bija teikts, Domburs vai kuram bija tas raidījums šitam te, kur piedodiet, jūs mūs nosodīsiet, bet savādāk nevarēja, ja? Bojāram bija raidījums, kur bija vārdi, piedodiet, jūs nosodīsiet, bet es arī nevaru, lūk, es paskatos, kur šeit ir govis, kur šeit ir nepiedienīgas krūtis, kur šeit ir nepiedienīga lēkāšana, kaut kāda pasaulīga diskotēkas, visa šī figņa, jūs saprotiet, man vienkārši trūkst vārdi. Man trūkst vārdi, es nevaru atrast vārdus, jo es vairāk šo visu skatos un salīdzinu. Tāpēc jau Dievs arī iedevis mums šos garu atpazīšanas, nezinu, dāvanas, sauc kā gribi. Nu es atpazīstu, kur ir Dieva gars un kur nav Dieva gars. Pēc viņu augļiem būs redzēt, vai Bībele nesaka pēc augļiem. Nu izejā arī apskaties, kādi lopi tur lēkā un pasties, kas šeit notiek. Un es jums atradīšu simtiem šādas vietas, šādas draudzes, kur normāli var saģērbties sieviete, kur sieviete normāli var uzvesties, var rīkoties, var Dieva priekšā klātbūtnē un ar savu šo slavēšanu vēl caur ekrānu pat aizskart citus, ka es teicu, es šobrīd esmu noticējis asarās, es raudu, mani aizskar, mani uzrunā, es šo dziesmu izdzīvoju, nevis, ka man priekšā lopi lēkā. Jūs saprotiet, šodien es biegājis pie jēriem, mani jēri lec no zemes atsparās un 2 metru augstumā pret sienu, es šodien tādas piruetes ieraudzīju, es biju izbrīnīts, jūs saprotiet, un es tagad sapratu, mežonīgie jēri tie lēkā. Tā lēkā mežonīgie jēri, tā nav slava un pielūksme Dievam. Es vismaz saku vēlreiz, es varbūt kļūdos, bet tas viss man izrāda, tas man izraisa riebumu, atgriešanos, no, jūs iedomājieties, es, kas skatījos porno, lai jūs saprastu to līdzību, es, kas skatījos porno, un ka bija grupņiks, un ka tur drāza to veceni, viens otrs deva sūkāt vēl ko, viņu raustīja, viņu tur mētāja, viņai tāpat tie pupi un visas tās lietas tā lēkāja, kā šobrīd Jencīša draudzē, es, ka tur pastos, man ir tāda sajūta, ka es jūs atgriezies kaut kādā šitajā, trīsomē vai es aizmirsu kādus tur animālu porno, es skatījos, jūs saprotiet, es vienkārši, es nezinu, es varbūt pēc gada domāšu savādāk, bet kā es ieslēdzu to, man uzreiz grupņiks prātā, kā tur grupņikā tā viss notiek, es ka paskatos uz sievieti grupņikā, ja, ka es ieju iekšā, un es, ka paskatos, kas notiek Jencīša, un skatuves, the same, atšķirību neredzu, un noteikti, ka Latvijā vēl tā ir, es neesmu skatījies citur, ja, pastieties, kur šeit ir animal porno, parādiet man. Tālūk, zēnu meitenes, es esmu savu pateicis.